Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāte Alda Gobzeme rīkotā protesta laikā valsts policija vakarā izturējusi 16 cilvēkus. Sākti 4 krimināli procesi par uzbrukšanu policijas darbiniekiem. Šorīt raidījumā Rīta panorāma valsts policijas priekšnieks sacīja, ka cietuši 2 valsts policijas un 2 pašvaldības policijas darbinieki. Paldies Dievam! Nekādu smagu miesas bojājumu nav, bet nu, fakti kā tādi ir. Bija arī policisti vērsās pēc palīdzības pie mediķiem. Nesankcionētajā pasākumā cilvēku skaits nevienā vietā neesot pārsniedzis 1000 un policijas vērtējumā epidemioloģiskie riski bija. Pasākuma laikā valsts policija kopā ar ceļu satiksmes drošības direkciju anulēja tehnisko apskatu vairākiem auto netālu no protesta vietas. Vēl ir arī anulētas tehniskās apskates 8 transporta līdzekļiem, 3 pat ir atņemts valsts numuru zīmes. Reģistrācijas bija arī uzrīkojuši pārsvarā jaunieši tādu kā balīti degvielas uzpildes stacijā netālu esošajā no Rīgas pils. Un, protams, ka tas arī veicināja zināmā vērā cilvēku pulcēšanos. Un šodien atkārtot sazinoties ar valsts policiju precizēts, ka tehniskās apskates netika atņemts pulcēšanās dēļ. Auto bijuši aprīkoti neatbilstīgi tehniskajām prasībām. Policija gan konkrētus piemērus neizpauda.